smiekli un pozitīva gaisotne. Tā varētu raksturot emociju gamu, kas valdīja Kuldīgas sporta kompleksā. Te sanākuši gan lieli, gan mazi, lai šo dienu izmantotu ģimeniskai kopā būšanai. Kuldīgā jau tradicionāli norisinājās ģimenes veselības diena, kurā šogad piedalījās aptuveni 500 dalībnieku. Tematiski tā kā mēģinājām to ievirzīt uz to rudens un to ziemas tēmu, jau tā kā pielāgoties arī nedaudz tai iekštelpām un darīt tajās arī daļu aktivitātes un varbūt arī tā, nu, tā kā gūto spēku, teiksim, garai pelēkam laikam, kas droši vien mums ir priekšā. Tāpēc arī daļa no aktivitātēm ir ar tādu mierīgu raksturu. Ģimenes veselības dienas dalībnieki varēja apmeklēt dažādus konsultācijas kabinetus, piemēram, pārbaudīt sirds veselību, apskatīt kājas asinsvadu stāvokli, apciemot miega speciālistu, kā arī veikt ādas dermoskopiju. Vēl dalībnieki varēja baudīt ķermeņa labsajūtu, tiekot pie dažāda veida masāžām, piemēram, plecu, muguras vai sejas masāžas. Es šodien biju uz spā procedūru. Baudīju pirts rituālu un tā, un arī biju uz svaru kabineti, noteicu savu svaru un ķermeņu masu un tā. Es domāju, ka tā bija tāda ļoti forša iespēja atpūsties no lielpilsētas dzīves, kā nekā tagad dzīvoju tur, un es domāju, tāda interesanta iespēja nekad nebija bijusi. Lielā sporta kompleksa zāle bija pārvērtusies par īstu rotaļu un izzinošo istabu. Teik viens varēja atrast sev piemērotu aktivitāti, piemēram, rapties augstā alpīnistu sienā. Tur jāpieturās ir, un tad jākāpja augšā bija, un jā, ar kājām arī bija. Tāpat šai draudzīgajā atmosfērā mazie pasākuma apmeklētāji varēja piedalīties dažādās radošajās darbnīcās, piemēram, izzināt cilvēku organismu. Sākumā mēs izrunājam visu par iekšējiem orgāniem, kāpēc mums tie ir vajadzīgi. Tad mēs runājam par plaušām, lai mēs vispār varētu elpot, kas mums ir nepieciešams, un arī uztaisam plaušas. Un pēc tam mēs runājam par veselīgu uzturu, kas mums garšo, kas mums negaršo, kas no tā, kas mums garšo, ir veselīgs, ko varbūt nevajadzētu tik daudz ēst, bet arī nevajadzētu atteikties, jo mums ļoti garšo saldumi. Pozitīva gaisotne te valdīja visu pasākumu laikā. Dažādi tās aktivitātēs iesaistījās ar vienu jauni dalībnieki. Ieņem vietas, tu vari iet palīgai grib. Gatavību! Aiziet! Mamma nāca uz visādām nodarbībām, tad pierunāja man arī atnākt. Viss patīk. Nav tāda īpaša tās lietas, kas vairāk patīk nekā otrs. Kamēr mazie dalībnieki atpūtās dažādās savam vecumam atbilstošās atrakcijās, vecākiem bija iespēja iesaistīties mazliet sportiskākās un veselīgākās aktivitātēs. Ģimenes veselības dienā pirmo reizi Kuldīgā ikvienam bija iespēja iepazīties ar smūvei riņķiem un kangū džampu. Pirmo reizi viņš parādās 87. Gadā Amerika, protams, jā, ne pie mums. Un bija domāts īstenībā rehabilitācijai, lai trenēt aeroba izturību. Tur no mugurkaula paņēma to trecienu, jā, 95%, jā, ka neiet kompresija uz mugurkaulu. Tur iekšā ir metāla lodītes. Kopumā viņš sver pus kilogramu, divi tādi, tas ir 1 kilograms, bet ja vibrēt un strādāt aktīvi, tad var sasniegt slodzi uz 5 kilogramiem uz katru roku, ja? Bet var arī otrādi, var relaksēt. Ja? Situācija ir tāda, ka vibrācija ir ļoti smalka lieta, ar to var noslogot. Ar to ir iespējams relaksēt. Tāpat tik viens pasākuma apmeklētājs varēja iesaistīties aktivitātēs, kas notika ūdenī, piemēram, izmēģināt supfitu jeb fitnesu uz supa dēļa. Jāteic, ka šāda aktivitāte Kuldīgas peldbasēnā norisinājās pirmo reizi. Iztaisnojam roku un kāju, pieskarieties ar elponi pie ceļa, iztaisnojiet roku un kāju un nolaidiet uz zemes. Viss, ko mēs mēģinām kādreiz pirmo reizi, nesanāk tik labi, kā mums gribētos, no malas vienmēr stās vieglāk. Bet mans mērķis ir iepazīstināt ar supu, ar pamatiem, ar piecelšanos, ar drošu uzturēšanos uz supa. Un cilvēks pēc šīs nodarbības vismaz par procentiem 40 jūtas pārliecinātāks un drošāks uz supa dēļ. Viņš jau var pārvietoties, jau zina, kā airēt pareizi, kur ir centrs, kā notupties, kā apsēsties, kā pietupties. Basēnā ir forši iespēja iemācīties to, jo ir drošāk. Nu, pirmkārt, tie visi apstākļi ir drošāki. Tu esi tādā sakārtotā vidē, tu redzi,
kas ir gultnē. Ūdens ir caurspīdīgs, silts, temperatūra arī ir silta. Savukārt atklātos ūdeņus tu nekad nevar zināt, kas tur ir apakšā. Dalībnieki atzina, ka šāda aktivitāte ir interesanta un noteikti to atkārtos arī atklātos ūdeņos. Es sākumā mācījāmies piecelties vispār kājās lēnām, vairākas reizes pēc kārtas. Un tad pēc tam pabraukāt uz priekšu, uz atpakaļ, apstāties un pēc tam jau sākām vingrot. Es domāju, ka būs traki, kad es domāju, ka turēšos pie supa un vingrošu baseinā. Bet nē, bija labi. Nu, ir skolēm brīvlaiks ir. Atbraucam ciemos, pats nav kuldīgs, kādreiz kuldīgā dzīvē. Un izlasījām avīzē par tādu iespēju un nomēģinājām supus. Bija grūti. Otru reizi mūžā vienreiz tā uzkāpus bija, bet šireiz pirmkārt basēnā ir jāievēro maliņas, ka nevar tā brīvi un visu to vingrot ir grūti. Es nezinu, man līdzsvaru drusiņu. Nav viegli. Jūtos labi un vienkārši patīk ūdens. Daži vingrojumi sanāca, bet daži ne. Siltais ūdens vilinājis daudzus no pasākuma apmeklētājiem. Lai arī šī vasara bijusi silta un ūdens priekus izdevies izbaudīt vairāk nekā ierasts, baseinā to var darīt arī rudens apstākļos. Mēs ļoti cienam šito vietu. Mums ļoti patīk baseins un ūdens, un tagad ir beidzies tas siltais laiks, un mēs vēl gribam un gribam. Vecāk atmeklēs sirds kabinetu, es plecu masāžu. Mazējā vairāk par tam spēļu istabām un baseins noteikti. Mēs atmeklējam katru reizi gandrīz, gan manēžā, gan šogad šeit jaunums. Par pasākumu organizēšanu šoreiz rūpējās Viduskurzemes turisma apvienība, Kuldīgas aktīvās atpūtas centrs, kā arī Kuldīgas novada sporta skola, izmantojot Eiropas Savienības projekta finansējumu. Baiba Podniecība, Peršvicas Kronis, televīzija.